Vīrietis masturbē, tad, kad viņā ir neapzinātais aizvainojums. Tad, kad viņā sēž neapzinātais aizvainojums, neizteiktas sāpes, neizteiktas dusmas, neizteikta vilšanās, tad viņš grib norobežoties no šīm sāpēm. Un šķietami tad, kad viņš masturbē, viņam ir vieglāk to veikt vienatnē, jo tad viņš saglabā kontroli pār savām sāpēm un emocijām. Bet šis ir viens no iemesliem, kādēļ laulības šķirās, jo sievietes tā kā sajūtas emocionāli atsvešinātas, un viņš saka, kādēļ tu man negribi? Un tad rodās zāģēšana, jautājuma, neizpratne, juceklis. Tāpēc, kad cilvēks neredz savus sāpes, aizvainojumu, norobežošanos, un viss šis var atvest pie vienkārši elementāri laulības izjukšanas. Pats svarīgākais saprast, ka to visu var izmainīt. Var atbrīvoties no emocionālām kaitēm un uzlabot savas attiecības, gan seksuālās, gan arī emocionālās ar savu partneri.